Man spēlēs ar šī pāra zaudētāju Eiropas līgas trešajā kārtā. Tas rudens, es ļoti ceru, nekur neizpalīdz, bet vēlamies pacīnties Čempionu līgā. Mikkelsen pirmais moments, vienžē šādi saka spēle, otrā minūte. Arī Rikošets veiksmē arī stāv Budē Glimt pusē, bet nu, arī, protams, viņi paši devās uz priekšu. Redz, kā nepagūva iepazīstināt ar spēlētājiem, bet cilvēks vārdā August. Kā jūlija beigas, August nav Mārtiņš Čigurs, 49. Un priekšā, vismaz jau minējams, tie pa numuru. Tikmēr vēlreiz Budē Glimt dodas priekš ļoti bīstami, tiek soda laukumā. Un šeit jau gribēju teikt, ka briez kopie vārti. Un principā apžēlojas mājinieki un MFP vārti. Ir Ulriks Caupnes. Ulriks Caupnes uz 4-3-3 schēmā spēlē kā reizteiks pustarks. Centra aizsargiem Žiga Lipušek Petra Marša. Marš pilnībā salīdz, visas vizuras pajūkušas, bet toties bumbu pretinieku soda laukumā. Aizsmals Gavandē un jau varam mēģināt apdraudēt vārti. Kā tas ir, ka pats ir pietiens pa vārtiem mēģināt pēdēt Ārmalu. Audis Eiropas komandas. Ar to mākslīgo segumu netiek galā. Mēs varam teikt par Romu Rupja kļūda pretiniekiem. Stefons Pamičs, tāls ir tiens, diemžēl karā. No atkārtu minūte labāk, izskatāmies. Ir. Nopietnāk pietiena Kalvas Mikkelsen. Izspēlē šitie stundas paviem vārtiem un bumbu diemžēl vārtu. Vēlreiz Daniels Kalvas neveiksmīgi, 8. Minūte. Offers kā pirmo. Visam pēdīgi. Tikā atdzīvojāmies, kad viņi apsūdē pretinieku vārtu. Abujam vēlreiz bumbu savā vārtu tiklā. Daniels Kalvas skipa saviem vārtiem, kur un zvā ar pūlēm apvēru. Un jau atveikti bumbu arī tā Norvēģiem. Balozu raidīt spēlē līdzīgā stilā. Budē Glimt gandrīz Allaši atrod ceļus uz vārtiem. Arī tagad atrod un tikai Fabrisa un Doa Milkuta meistrība Vladere Festmo trešiem vārtiem jau pirmā pēcvaika vidū. Šobrīd ar nožēlu jāatdzīt, ka ceļus šikā arī polijā. Tas čempions ir ļoti negaidīts. Nav naudu ziņā kaut kas milzīgs. Vēlreiz Budē Glimt līdz tūkšiem vārtiem. Nu, ir, protams, vārti. Varam kaut kur pacerēt, bet diezin vai. Kā pa motīm izspēlēts, Ulriks Salfnes skārtev reizi uzbrukuma smailē. Otros vārdus būs šeit pusarks piespēlē uz tukšiem vārtiem. Un tur labajā flangā nospēlē Frēdriks Šēvols. Šēvols par viņu vēl neko nepastāstīja, bet par viņu interesantais fakts. Un būs pēc šīs sezonas šobrīd, kā jau minēju, 14. Vieta pirms šīs sezonas. RFS standarta situācija. Marš pie bumbas. Bumba vārtu priekšā. Tiekam arī pie bumbas. Diemžēl sitiens nesako tagad no lielākas distances Sedriks. Tieši to pašu varam pateikt par Kasparu Dubru un Lietuvas čempionu vienību. Paņemēžu vienību. Mikkelsens īstami paslīd sitiena brīdī. Šajā gadā Krievijas U21 uzvarēja Latvijas vienaudzes ar 2-1. Minimālu panākumu. Un mūsu... Tāpēc tagad mums pirmais sitiens arī vārtu mērķi. Jo tieši Haikins spies atvairīt. Nu, nevis atvairīt, bet tvert bumbu pēc Herdi Prengas sitiena. Gribēju pateikt, ka Francija spēlē tiešām ļoti neliela vecuma. 6 gadu. Berga centrējums un Omboa ar savu atvērtisku beidzot kamerūnieku. Iespējīgā lēcienā atrāda sevi. Jo atpūšās epizodēs Norvēģi ir bijuši nāvējoši. Un arī baidos par tagad, bet notika, ja izpratu kuros turnīros. Skaidrs, ka Lipušeks pārveres arī 30 spēļu barjeru Eirokausos. Tiek tu ceturtiem vārtiem Budē Glimt. Augusts Mikkelsens. Aizsardzība vairāk ir rezervē, bet nu, arī šeit šis aizsardzības četrinieks ir diezgan dzelžains. Ja neskaita Balodi, bet šeit rezultāti būs 4-0. Vēlreiz Augusts Mikkelsens. Futbolists uzguva mača pirmos vārtus, toreiz ar lielu Rikošeta palīdzību. Šeit ir augstākā pilotāža. Mikkelsens ieraida bumbu vārtu devītniekā ar fantastisku sitienu. Atliek tikai mums nokārt galvas. Un Doa arī diezgan tālu no vārtu līnijas. Vispār šis man viņa šogad virslīgā RFS nav nereiz ielaidusi vairāk par diviem vārtiem. 22 mačos. Savainojums liedza piedalīties iepriekšējā spēlē Norvēģijas čempionātā. Gratulējam nākamā laukumā maiņa. Tagad pēc piektiem vārtiem, kur Norvēģija